pie tribīnes. Pie tribīnes uz Mārtiņa Bondāra cepināšanu aicinu Reformu partijas jaunatnes kustības vadītāju Rudolfu Kugrānu. Labvakar. Čau. Mārtiņš Bondārs, vispār pirmkārt ir ļoti jokaini redzēt šeit politiķus piedaloties kaut kādā tautas aktivitātēs, ņemot vairāk, ka nav vēlēšana gads. Jums tā kā neviens to nav pateicis, jums nav jēga šeit atrasties, bet labi, ja jau esat atbraukuši līdz cēsīm, tad jau. Sāksim ļoti taktiski Mārtiņa Bondāra ģimene. Lūdzu bildi. Mārtiņa Bondāra ģimene. Apsēdies, cik skaista, cik perfekta. Man šķiet, ka Mārtiņa Bondāra ģimene ir tā ģimene, kur ir fotorāmīšos tad, kad tu iegādājies fotorāmīti. Tā. Nevienam nezināmā laimīgā ģimene, kas laimīgi brauc autobusā, laimīgi peldās, visu dara kopā. Viņi ir tik laimīgi, ka šogad Ziemassvētkos es nesūtīšu savu vidējo ģimeni, nesūtīšu kā kartīti Mārtiņa Bondāra ģimeni saviem draugiem un radiem ārzemēs. Jā. Labi, Mārtiņa Bondāra ģimene ir īsta, bet ko mēs parasti darām ar tām neīstajām ģimenēm, kas ir tajos rāmīšos? Mēs viņus paņemam ārā, saburzam un izmetam miskastē. Tieši tāpat, kā mēs izdarījām ar Mārtiņa Bondāra kandidatūru prezidenta amatam. Jo viņi bija tieši tikpat neīsta. Es neticu, vai Mārtiņš ticēja, ka viņš būs prezidents. Un... Turklāt, Imantu un Ilze, izsēdināšu tu. Un turklāt Mārtiņš arī īsti nedara kā Latvijas prezidents, jo viņam ir tā lieta, ka viņš māka angļu valodu. Un tas nedara. Tas nav latviešu stilā. Viņš ar to visu laimīgo ģimeni, to, ka viņam ir aktīvi bērni, aktīvi sieva, publiski. Viņš ir gluži kā Baraks Obama izzemot, nav veiksmīgs politiķis un tā. Bet savā ziņā tas pats. Starp citu, un ņemot vērā, ka Mārtiņ, no tevis ir aizgājusi tavu lielākā reklāmas kampaņa, mēs domāju, visi varētu apsveikt Mārtiņu Bondāru ar pēdējo reizi, ka viņš ir ievēlēts Saimā. Apsveicu! Un ja jau mēs apsveicam, tad ar dāvanu. Mārtiņ, šeit tev ir matu želē ar nosaukumu Crazy. Lai arī pēc Saimas laikiem var droši ieslīdēt kaut kādos augstos amatos. Mēs tā Bondāru savā tādā komiķi kopā rakstot, mēs viņu iesaucām par neveiksmes stāstu. Jo pabeidzis skolu Amerikā, sāc studēt Latvijā, pirms tam studējis Latvijā, tad bijis Amerikā, spēlējis basketbolu, izlasē Brocēnos, kas ir leģendāra komanda, jā, mēs esam, būsim tie labākie. Un visāds tāds, līdz pēc tam bijis Hārvardā, kaut kādā dīvainā laikā, pusotra mēneša garos kursos dabūja maģistra grādu. Un izrādās, ka Hārvard ir vieglāk par kultūras akadēmiju un arī koledžu. Man ir otrais akadēmiskais, un labi, Hārvard, lai paliek Hārvard. Bet lai tiktu Saimā, viņam vajadzēja pustrapu aktieri. Nevis izglītību, nē. Bet, nu būsim godīgi, divatā ar mazo rūķīti šicu. Jūs nekur augstākā šobrīd jūs reitinga 2,1% arī netiksiet. Un ja tu gribi, lai šī nav tava pēdējā reize partija Saimā, es domāju, jums vajadzētu piesaistīt aktīvus cilvēkus, piemēram, Lieni Kendi. Jūs varētu braukāt pa reģioniem un atklāt Wi-Fi soliņus visu laiku. Visu laiku varētu. Andri Kiviču. Ja viņš pa jums... Ja Rudolf prātīgāk tagad. Ok, jā, es... Andri Kiviču, jo ja pa jums kāds nenobalsās, viņš viņu piekaus vienkārši. Un, protams, kad Anatolija Kreipānu. Jo kāds varbūt bez trakošanas un kurpes mētāšanā varēs normāli pastāstīt pie tribīnas tādā labākā reģiona apvienības politika un ļoti forši viss izstāstīt. Un turklāt ar Kendi, Kiviču, Kreipāņu jūs būsiet kā jūs varēsiet dabūt arī kādu no Nacionālās apvienības mierīgi. Mierīgi. Bet ar visu to, ka tu esi pabeidzis, tā kā viss tās skolas atbraucis no Amerikas, tu neesi oriģināls, jo sāksim lūdzu bildi Mārtiņa Bondāra kurpe. Nākamo bildi? Atvēr. Tas nav oriģināli, jo nākamā bilde lūdzu Hruščovs. Tu to neizdarīji pirmais.
Aprecēju ar Miss konkursu uzvarētāju, ja? Redzi, Missijas konkursu uzvarētāju. Nākamā bilde Šlesers to izdarīja. Šlesers! Viņa bija 97. jau tur. Viss kārtībā. Un nākamā bilde paņēma dīvainu aktieru saimā. Tu neesi pirmais. Lūdzu bilde. Ausma Kantāna jau tur bija pasenāk. Jaunais laiks to izdarīja. Vispār. Nekas oriģināls. Nekas. Un man ļoti patīk arī pašās beigās par Bondaru gribētu pateikt, ka viņš ļoti lepojās par to, ka viņš jau gadu pirms Krājbankas sabrukšanas aizgāja projām. Es neesmu vainīgs drošībā. Tā nav, Mārtiņ, jo ja tu bērnībā izzaidi vecmāmiņas zapti, pēc tam atliec atpakaļ ledusskapī un vecmāmiņa prasa, Mārtiņ, tas bija tu, un ja tu saki ar tāds nosmērāt muti, nē! Viņa es esmu otrā istabā, viņa tur tukša vienkārši ir. Tāpat tās tu izēdi to zāpti. Jā. Paldies, tas man viss par Mārtiņu. Rudolfs Kugrāns! Rudolf, piecelies kājās tādreiz. Soļojam tālāk, kamēr saule spīd Anete Konstē. Lūdzu, sagaidām ar aplausiem. Labvakar. Kad es kādam jaunietim, kurš nav saistīts ar politiku, esmu pieminējis Mārtiņu Bondaru vārdu, tas gan nav noticis sevišķi bieži, bet tomēr ir gadījies, tad man parasti ir pretjautājums, tas ir tas Ievas Bondaras vīrs? Un es domāju, cik tas ir bēdīgi, ka tu vari tur būt valsts prezidentas kancelējā, tur gāzt matos želēju, radīt to kurpi, tur darīt visu, nu vēl tur banku pat vadīt un kandidētas prezidenta amatu, bet tu tik un tā neesi nekas vairāk kā Ievas Bondaras vīrs, un tas tiešām, manuprāt, ir skumi. Pat Mārtiņa Bondara labākā draudzene, kā viņš mēdz, manuprāt, teikt, Vaira Vīķa Freiberga, šķiet ir līdzīgās domās. Es citēšu viņas komentāru par Mārtiņa aiziešanu no viņas prezidentas kancelējas uz Krājbanku. Viņš man paziņoja, ka viņam ir piedāvāts ārkārtīgi labs darbs kā bankas direktoram. Un viņam ir skaista sieva, kam vajag skaistas kleitas, un skaistas kleitas maksā dārgi. Nu lūk, tad arī viņi nedomā nekā citādi. Bet tagad es pastāstīšu nelielu pasaku, kā radās partija ar Latvijas reģionāla apvienība. Tātad Mārtiņš izdomāja, nu, ka viņš grib būt kaut kur publiski atkal, ka tas laiks jau tur pagājis, ka viņš tur klusiņām tagad. Un tad sākās tā Bondara lielā staigāšana, saucamā, ka viņš apstaigāja visas partijas. Un tad, kad tie partiju vadītāji prasīja, nu, Mārtiņ, kādu tu pienesumu varētu dot mūsu partijai, ko tu gribi darīt? Viņš teica, nu, es gribētu būt princis. Un tā viņi tur atšuva vairākas tās partijas, tiemžēl. Tad viņš saprata, ka jādara kaut kas pašam, un viņš domāja, nu, princis jau tā kā ir. Un viņš domāja, ko vēl? Nu, vajadzētu kaut kādu tādu antiņu tēlu, tā kā, lai mēs varētu tā saspēlēties. Tad viņš satika Ozīris Artus kaimiņu, un lūk, viņi bija jau divi. Un tad, kas viņiem vēl pietrūk šajā pasakā, bija tāds, nu, tāds nelāgais tēls, kaut kāds tāds, tā kā, sumpurnis vai velns, vai tāds antivaroņas. Un tad viņš tirgu uzskrēja Dainim Liepiņam, un tad viņi bija jau trīs. Bet, kā zināms, trīs ir gana, lai neaizainot tomēr princi, un tad viņi paņēma vienkārši 50 kaut kādas pagastu večus, tur masu skatiem, lai viņi tur fonā ir. Un tad viņi saprata, ar to jau tas nebeidzas, ka tu tagad jūs esat 3 ar 50 pagastu večiem, viņi saprata, ka kaut kādu programmu jāraksta. Un tajā Brexit kontekstā, manuprāt, viņa otrais partijas punkts ir tiešām lielisks, es to atkal citēšu. Mums ir jāsaņem maksājumi par citās Eiropas Savienības valstīs nodarbinātajiem, lai šos līdzekļus izmantot Latvijas iedzīvotāju atgriešanās veicināšanai. Tas nozīmē, ka Lielbritānijā viņi maksā algas un nodokļus par mūsu valsts pilsoņiem, un tad viņi samaksās mums vēl naudu, lai mēs vēlreiz maksātu tiem pilsoņiem. Man liekas, kaut kāda pilnīga atžgārnība. Bet nu, tas liecina tikai par to, ka šīs partijas intelektuālā kapacitāte ir tiešām tik spēcīga, ka pat Artus Skaimiņš ir spiests pamest šo partiju. Un, diemžēl, tā kā ir atbrīvojusies Antiņa loma, līdz ar to, tad, diemžēl, Mārtiņam pašam jāpilda divas lomas vienlaicīgi, jākļūst arī par Antiņu. Un tā vietā, lai piedāvātu kaut kādu konstruktīvu piedāvājumu, viņš tur saimā vicinās ar kurpi, un līdzīgi režisoram Dž. Džilindžeram uzved skaļas, bet tukšas lūdziņas. Paldies! Anete Konstē! Brīvajā laikā raksta lūdziņas, kā mēs varam noprast. Paldies, Anete! Paldies! Tā, Mārtiņa, vēl divi. Varbūt beidzam?
Tas neglābs. Tas neglābs. Elīna Kolāte. Mārtiņ, palīdzi. Nu, ka... Paldies. Nekad nebiju domājis, ka es kādreiz teikšu imantam parādniekam paldies. Bet par Bondaru. Es atvainojos, bet tomēr to uzvārdu Bondars nu, nevaru nopietni izrunāt, jo... Manuprāt, šis tēls ir vienkārši pārāk cildens tādam vienkāršam uzvārdam. Tāpēc es viņu visu laiku saucu par Mārtiņu Banderasu. Pirmkārt, arī vizuālās līdzības. Un otrkārt, es domāju, ka arī viņš ļoti labi spētu startēt orbitu košļājumu gumiju reklāmās. Labi, nu tur... Kamēr man kolēģi runāja par Mārtiņu Banderas, varbūt līdz galam īsti nebija skaidrs, kāpēc viņš šeit ir. Tāpat kā nav skaidrs, kāpēc viņš ir Saeimā. Gustavs nedaudz ieskicēja, ka bija tāda lieta, ka viņš šeit gribēja pagājušajā gadā būt. Nu kā tad tas notika? Mēs viņu uzrunājām, kāpēc? Tāpēc, ka mēs arī sajaucām un domājām, ka viņš ir valsts prezidents, bet kurš nekļūdās. Un viņš mūs tā kā pasūtīja. Un tagad notiek cepiens, un es skatos, kas tu tur atnācis? Pats Banderas sēž. Es, protams, sakojot viņa piemēram, nu, muti ciet neturēju un sāku eku Banderas. Un viņš bija tāds, nu, ļoti pārsteigts. Un šāmēram šitā izskatījās tā, ko es neko. Nu, pēc tam izrādījās noticis tāds kā pārpratums. Viņš neko nav zinājis. Tas mani nepārsteidz, jo viņš atstāja tādu cilvēku iespaidu, kas tā neko pārāk nezina. Un tad viņš stāstīja, ka esot bijis tā, ka, nu, acīm redzot sekretāra vai kāda cita ļaundare, šo informāciju, ka viņš ir uzaicināts, ir no viņa noklusējusi un vienkārši pateikusi mums nē, nebūs. Tā ir tā saucamā ierašanās pēc noklusējuma. Tieši tā. Un man liekas, ka tas ir nenormāli, forši, ka tevi ne tikai citas partijas Saeimā ignorē, bet arī paša komandas biedri. A, nu jā, atnāca kaut kāds piedāvājums, bet nu, kas tev padaļu vispār? Un tas nav nekāds liels brīnums, ka viņš netiek uztverts nopietni, jo nu, man vismaz viņš atgādina tādu pusaudzi, kurš grib tikt iekšā klubā Coyote Fly. Un viņš tur salīdz to želeju matos, kaut kādas lielā brāļa drēbes uzvilcis, un tur saka, ka tad, nu, ar kaut kādiem krutajiem draudzējis un tā. Citādi viņš neko daudz nedara, mēģina kaut ko strīdēties. Un tas nav arī nekāds brīnums, un to jau paredzēja senie latvieši. Es atradu tādu ticējumu tepat no Piebalgas puses. Kurpes nevajagot uz galda likt vai citur augstākās vietās, jo tad esot strīdi gaidāmi. Nu jā, es domāju tieši to gadījumu, kad Mārtiņš Banderas sadomājās, ka viņš ir tas princis no Pelnrušķītas un staigāja apkārt pa Saeimas namu meklēdams, kam dar kurpe. Galu galā Mārtiņš ir politiķis no nopienas partijas. Un kāpēc gan nevērtē partijas darbību? Es jums pateikšu, kāpēc. Tāpēc, ka es zinu, kas jau mēnesi ir svarīgākā un pirmā ziņa partijas mājaslapā. Jūs domāsiet, varbūt nu, kaut kāds paziņojums, nezinu, par terorismu Eiropā un ko tur darīt. Nē. Kaut kas pa Brexit varbūt tas tāds aktuālāks. Nē, arī nē. Nu, vai varbūt kaut kāds Stambulas konvencijas vērtējums? Nē, tas jau... uz nacionāļiem vairāk. Varbūt Dogo suņu barības sāga, kas ir svarīga lieta. Nē, tā ir priekšpēdējā ziņa, kas tur ir. Jau mēnesi pirmā un svarīgākā ziņa partijas mājaslapā ir šāda. Uzmanību. Inga Bite piedalīsies nacionālajās lūkšanu brokastīs. Lai Ingai veicas! Paldies, Elīna Kolāte! Jums jāpiedod, Elīna ir ķēris neliels ziemelis pirms šī pasākuma. Pilnīgi negaidīti. Viņai viena balssaita šobrīd ir īsāka par otru, un tāpēc tā nav tāda lieka nervozitāte, tas spalgums. Ja? Tas tie ir objektīvi apstākļi. Šobrīd pie tribīnes lūdzu Mārtiņu Bondaru uz aizstāvības. Ne?
Es nokaunēšos pēc pasākuma. Edgars Bāliņš. Ja vajag imantu, saki? Es domāju, mēs iztiksim. Ā, jā. Varbūt tomēr. Raimonds tikko nopelnīja punkts šajā dīvānā. Pirmkārt, apsveicu jūs visus, kur atnākuši šajieni. Tiešām milzīgs pūlis. Principā jūs tad atnākuši vienkārši paskatīties, kā četri cilvēki no interneta uzjautrinās par politiku. Principā šitā ir Delfu komentāra, tā kā dzīvā versija. Es uzreiz atvainojos, es jūs visus šodien uzrunāšu uz tu. Jo pēdējās dienas diezgan daudz pa jums domājis, jūtos, tā kā mēs jau būtu draugi. Un īpaši par tevi, Mārtiņ, es jūtos diezgan jocīgi, ka es tā kā pētu tavas bildes, skatos visādas video ar tevi. Jo es zinu, ka to pašu katru vakaru dara tā kā puse Latvijas neprecēto sieviešu. Vecumā virs 60. Un tagad es palūkšu nelielu video. Kuram laikam nav skaņas. Nu, tur nav ko dzirdēt. Mārs Trankals, un viņš teica, uztaisam tā, vienkārši pirms vēlēšana šprotis ar tavu bildi. Tā, un es tā liek, man tā likās, nu, nē, nu labi, nu, ja Māris ir gatavs vienkārši uzražot tādu šprotis un paskatīsimies, kas tur no tā sanāk. Kad tu iedevi tos šprotbuņš tiem cilvēkiem, tad patīkams asociācijas, patīkams sajūtas, nevis tā, ka tu iedod lapiņu ar programmu savējo. Viņi zina, ka tos šprotis var paņemt, attaisīt vaļā, tur ir ļoti labas kvalitātes šprotis, patiešām izcils kvalitātes šprotis, jā. Vienkārši, nu, tas vienmēr tas izsauc pozitīvas asociācijas un pozitīvas emocijas. Un arī te politiskā procesā jāmēģina tiem cilvēkiem dot pozitīvas emocijas. Nu, vau! Wow. Mārtiņ, kā tu noreklamēji tās protes? Vau! Wow. Es domāju, gadījumā, nu, ja nu tev gadījumā kaut kas nesanāk tajā politikā, es domāju, tu droši var iet ierunāt reklāmas kā tavs čoms Artus. Tev ļoti labi sanāca. Vispār tu ļoti labi trāpīji arī ar tam šprotēm, tā kā tieši desmitniekā 9 no 10. Man liekas, katrs latvietis var sevi asociēt ar šprotēm. Jo visa valsts mums ir tā kā tādas šprotes, jo mums nāks tā draudzīgi saspiesties. Mēs esam tādi iekonservēti nedaudz. Nedaudz tas viss arī tā jocīgi smako. Un galu galā to nevienam īsti nevajag neskaita Krieviju. Un nesen man gadījās tā, ka es skatījos futbolu, man liekas, Islanda pret Angliju spēlēja. Un atvēru Twitter, nu un tur Mārtiņš izsakās, lūdzu bildi. Delma, tas ir margarīns. Mārtiņ, tev tā bieži sanāk parunāties ar ēdienu? Vismaz ir tā sajūta, ka kāds tevī klausās beidzot, vai nē? Tev tas ēdiens ļoti tūs šprotes, margarīns. Pirms publiskās runas arī tā bieži gadās, ka tu iztēlojies, ka visa publika ir produkti. Jā. Nu, tagad tā nedaudz šarpāk. Nu, būsim godīgi, Mārtiņš varētu būt viens no tiem džekiem, kurš tādos pavisam intīmos brīžos atskatās uz sevi spoguli, lai tā kā pastiprinātu savu dzimumu spēju. Auč! Auč! Jā, es jūtu puses pusi aptuveni, jā. Un neviens neatskatījās. Mārtiņš atskatījās.
Un tad pēdējais, ko es gribētu pajautāt arī visiem skatītājiem. Vai jūs zināt, kāpēc Mārtiņš vispār kandidēja prezidenta amatam? Redzi, Mārtiņ, neviens nezina un nesaprot. Paldies! Edgars Bāliņš! Tagad gan Mārtiņa var. Es mēģināju tevi izglābt no Bāliņa pirms tam. Bet... Viņš bija labs. Ne. Imant? Kāpēc viņi tik maziņi? Tās tev ir attiecības. 3 līdz 5 minūtes. Aizstāvības runa. Mārtiņš Bondars. Tagad gan es uzņemšu laiku. Vispirms paldies organizētājiem. Paldies par to, ka izvēlējās man kā pirmo runātāju. Laikam to darīja augumdēļ. Garākie pa priekšu un pēc tam vienalga kādā secībā. Es šeit patiesībā jūtos kā saimā. Ilze ir šeit. Imants ir šeit. Bet tikai tad, kad es runāju no tribīnes, viņi ap divi mani priekšā. Tagad viņi ir tur, kur viņiem jābūt. Es atvainojos, kā jūs sauc stepurē? Mēs runāties ar zāli, Marģer. Kā jūs sauc stepurē? Marģer, jums taisnība. Viņi ir tur, kur viņiem jābūt. Man blakus. Marģer, tu zini, kas ir jādara nākamreiz tagad? Šeit... Šeit es jūtos kā saimā arī tāpēc, ka gluži kā saimā arī šeit ir priekšā sēdētājs. Terzenkungs. Gustav. Saimā priekšā sēdētāji man elpo pakalsī. Varam sarunāt? Gustavs man ir sirds pusē. Auči. Saimas priekšsēdētāji ar to gaļas āmurīti, nē, ar to koka āmurīti, sit tāpēc, lai padarītu klusu zāli. Gustavs ar to mikrofonu maksimālais, ko var izdarīt, ir pateikt nepīpējiet zāli. Es varu pateikt arī pīpējiet. Katru saimas uzrunu es sāku ar vārdiem. Nepīpējiet zāli. Augsti godātie deputāti, cienītās deputātes. Es savu formu nevēlētos mainīt šovakar, un tāpēc teikšu augsti godātie lampisti un cienītās lampistes. Mandātu un ētikas komisija ir nākus klējā ar ziņojumu par Mārtiņu Bondaru. Deputāti Mārtiņu Bondaru. Minūte vēl palikusi tikai? Viena minūte. Palikusi tikai? Jā. Jesus. Šajā ziņojumā pēc būtības ir, nu, teiksim tā, ļoti skaidri pateikts. Mandātu dabūjis, ētikas nav. Bet kā jau es teicu vienā no šiem paneļiem, taisnība tam, kurš melo pirmais. Tāpēc es nemaz nemēģināšu atspēkot to, ko viņi ir teikuši, bet īsumā var pateikt tikai to. Jā, es strādāju pie Vairas Vītis Freibergas. Jā, mums bija savi kažoki un arī savas blusas tajos kažokos. Jā. Bet mēs bijām lieli, mēs bijām vareni, mēs bijām stipri. Un es ceru, ka šie jaunieši kādreiz būs tieši tādi. Paldies Mārtiņam Bondaram!